Unfortunately, it does. Prince Nicholas ir mani, Prince Nicholas ir dievaiši, kur tie telpā tur iepriekšē. Nu jā, tajā grabījām, bet vēl, kur tie neži bija. Šā bija ciemiņa. Tā bija ciemiņa istaba. Tagad mēs taisīs tagad šēdīs, tad kā es. Tu esi arī laiks pēdējā. Ieskatē? Es saprotu, ka esmu pretīgs, ir garšanai.